Re, viss ēters ir te! Bet pēdējā mēnešā laikā Eiropā Covid gadījumu skaits ir trīskāršojies. Pasaules veselības organizācija jau paziņojusi, ka šajā vasarā Eiropā vīrusa izplatība būs augsta, un tas saistīts ar dažādu ierobežojumu atcelšanu. Tūkstošus pulcē festivāli, cilvēki brīvi ceļo, bet maskas vai distancēšanās daudz viet nav obligāta prasība. Arī Latvijā vērojams saslimšanas gadījumu skaita pieaugums, tas gan slimnīcām pagaidām slogu nerada. Visvairāk inficēto ir vecumā no 30 līdz 30. 9 gadiem. Viņi slimo viegli un pārsvarā ārstējas mājās, turpina Aikiņš. Saule, jūra un Covid. Tā pārfrazējot pazīstamo dziesmu, var teikt par šo vasaru. Vieglais, bet lipīgais vīrusa Omikron apakšvariants BA5 izplatās visā Eiropā, un ikdien tiek reģistrēts 500 000 jaunu inficēšanās gadījumu. Latvijā tendence ir līdzīga, vairāki 100 inficēto ikdienas. No nedēļas uz nedēļu pa procentiem ir pieaugums vērojams, bet jāsaka, ka nav tas, šī situācija nav attiecināma uz Latviju tikai, bet tas ir arī novērojams Eiropā. Arī Eiropas vidējais rādītājs pieaug un pieauga attiecīgi arī skatoties pa Eiropas valstīm. Ir daža nedēļa varbūt Vācijai šie gadījumi skaits iet augstāk. Tagad ir novērojami Itālija, Francija, tā kā šīs ir tāds kopējā tendence. Taču SPKC trauksme neceļ, jo saslimušie ir aktīvi, gados jauni cilvēki, kuri slimo viegli. Visvairāk inficēto ir vecumā no 30 līdz 39 gadiem no Rīgas, Pierīgas un Zemgales. Šis Omikron paveids, kas ir Latvijā šobrīd arī no sekvencēšanas, ko mēs redzam, šeit ir tomēr saslimšana ir vieglā formā, attiecīgi ģimenes ārstu uzraudzībā un mājās. Ceļošanas sezona sākusies, ir sākušās vasaras izklaides, koncerti, festivāli, cilvēki ceļo, dodās arī uz citu valsti, arī uz festivāliem, ir atcelti šie ierobežojumi. Arī Latvijas infektoloģijas centrā ērces šobrīd noteikti ir daudz prioritārāks nekā Covid. Nevienu dienu Covid pacientu skaits pat nav pārsniedzis 20. Ir kādreiz 10, kādreiz 12 pacienti, pie kam intensīvajā terapijā, ja preanimācijā nav neviena pacienta. Vēl vairāk es pateikšu, šodien mums ir 19 pacienti, un tikai 3 no viņiem ir nenozīmīgs plaušu bojājums. Ja šiem pacientiem nebūtu virkne hronisku slimību, viņi ārstētos mājās. To, vai cilvēks inficējas, ietekmē arī viņa paša vakcinācijas fakts, kad saņemta pēdējā deva un vai vispār vakcinācija veikta. Trešai devai ir jābūt, vai ne? Jo tā pārliecinoši tiešām parāda, ka cilvēki ar daudzām citām slimībām, kas pieder riska grupai, tomēr pats saslimstot slimoja ievērojami vieglāk un pats galvenais izārstējās, nevis nomirst no Covid-19. Tāpēc tām trim devām ir jābūt. Bet vai būs jābūt ceturtai devai, to rādīs tikai laiks. Iespējams, ka tikai riska grupām. Savukārt SPKC atgādina, ka riska grupās esošie pacienti noteikti var lietot sejas maskas un jāatceras par vēdināšanu. Karstajā laikā birojos ieslēgt kondicionieri, ielaist svaigu gaisu telpās, aizmirst vispār. Aiki Incelovs, Peršavits, Latvijas televīzija.